Tā jau ir tāda zināma mūsu izdevniecības gandrīz tradīcija, ka mēs kādu skaistu grāmatu, labu, brīnišķīgu atveram tieši pelnu trešdienā. Lielais gavēnis bija tēvam Aleksandram ļoti tūs laiks. Tiešām pateicība Dievam, pateicība visiem atbalstītājiem, ka lūk, ir pelnu trešdiena un mēs turam šo grāmatu rokās un cilvēka dēls mums visiem var kļūt par pavadoni šim gavēņa laikam. Šī grāmata patiesībā ir kaut kādā mērā pandēmijas bērns, jo mēs sākām ar tulkojumu strādāt tikai tad, kad pirmais vilnis vēl īsti sākās. Un zināmā mērā šis bija tajā motīvu ziņā kā tāds pretvilnis. Šī grāmata ļoti, ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem nu, atvērs durvis, logus, visu atvērs iekšējai brīvībai. Paldies! Tā ka silti iesaku visiem šo grāmatu un paldies patiešām Kala rakstiem par to, ka tādā labā kvalitātē tā nopietni. Un arī gribu izteikt sirsnīgu paldies visiem atbalstītājiem un ziedotājiem, jo portālā ziedot Katolis.lv, tas bija viens no projektiem un tas ieguva nu, ļoti lielu atsaucību. Ceru, ka šī sadarbība turpināsies uz priekšu un mēs izdosim vēl daudzas labas grāmatas un ne tikai. Paldies jums!